Jau rokturis tur uzticīgi manu roku. Es durvīs iestājos un skatos, vai ir visi. Vai ir mans sievas gods, vai bērnu smiekli, kas rīt būs vajadzīgi smiešanai. Vai ogla pavardā ir nomodā, vai mājas gariņi ir savās vietās. Es durvīs iestājos un skatos, vai ir visi. Vai ieraugs abrā, auseklītis pie debesis, vai tēvu piemiņa, vai skaidrais prāts. Un vai mīlestība ir pārnākus mājās. Es durvīs iestājos, vai ir visi. Vai visi vakarā? Jā, visi vakarā. Ir visi vakarā. Es kļūstu durvis. Tētis debesīs un visi pārējie senči.
kuru pēdiņās mēs ejam. Un tieši tā mēs arī dzīvojam, spēlējam, dziedam ļoti bieži savos svētkos, savā ikdienā, apjaušot to visu veselumu, to vienotību, kas ir mūsos un mums apkārt. Un šovakar tiešām ar lielu prieku, ar nelielu satraukumu pie pirmās dziesmas, mēs labprāt ar jums kopā muzicēsim un dziedāsim. Un pirmās dziesmas nāk no mūsu bērnības un droši vien arī no daudzu jūsu bērnības vai no jūsu bērnu bērnības, jo multfilma man vienai māsiņai ir radīta 1984. gadā, un lūk, ļoti silta, mīļa un dziļa mūzika un izpausme caur multfilmu ir iemiesojusies mūsu sirdīs. Man pārāk vēl smēja tieši atiem. Būs labi. Ok, tikai tā man vienīgi. Oh,
visi ir pateikts, tiešām ceļamies visi kājās, tiešām tas nav aicinājums tikai bērniem, jo tā ir tā tapšana lielā izauga no tās vienas raibās pupas, kā mēs katrs tokam, kā to mūsu dzimtas sazarojās, saplaukst, pupas sabriest un tad jau tie mazie bērni. Izbirst. Jā. Tieši tā. Raio Bufu e Stadio Averichu Tazinha Raio Bufu e Stadio Averichu Tazinha Ao Zupa, ao Zupa, Vista Chami Devesi Ao Zupa, ao Zupa, Vista Chami Devesi Manis Algateri, Zarigat, Trastupas, Galinha
salti tuneļi, saltos tuneļos, silti kumeļi, ja boli ļoti noticēs. Sebes un vārsti uzviedēs, ja baliņš ļautiņš noticēs. Sebes un vārsti uzviedēs.
mēs esam tādā lielākā pulkā, un jautājums tāds, vai mēs ceļamies un ejam un šeit, tā, vai paliekam tur pats, kur esam. Paliksim tā, pat tā būs varbūt ērtāk nekā, jo mēs esam liels pulciņš. Mēs esam no divām mājām, no ķēķiem un no seviķiem. Tie ļaudis tur kādreiz dzīvoja ērļa un cīpa un dzimtas. Un var teikt, ka es tagad tā domāju, ka es laikam no tiem seniem uzvārdiem, tad gandrīz tā pēdējais vienīgais. Jo pārējie ir visi dažādi, te mainījuši uzvārdus, bet visi mēs esam no tiem senajiem zariem, no tiem senajām dzimtām, kur nu vismaz trīs paudzes esam izpētījuši, ka esam piebalcēni. Un jāsaka, mums arī patīk pētīt savus radurākstus, un jo tālāk pētī, jo tas ir nāk sev pašam par labu, un līdz ar to mūsu dzimtas pultā ir arī Emīls, tā teikt, ja, mēs esam ļoti priecīgi. Tas lielais piebaldzēna dzimtas koks, tā teikt, ir nu jā, tā. Un dziedam mēs dziesmas, kuras, nu, laikam mēs esam mācījušies no vectēviem, no tēviem, un, protams, nāk arī jaunas dziesmas klāt, bet laikam ir tā, ka ar katru to dziesmu, ko mēs visi kopā sanākšanās reizēs dziedam un arī šodien dziedāšies, ar katru no tām mums ir tāds savs dzimtas stāsts, un varbūt tā ir pavisam, visiem zinām labi dziesmi, bet mums ir vēl tas, nu, tas stāstiņš, kas ir mums, un tas zemteksts varbūt, kas ir mums tikai zināms un tie stāsti. Nu, un tad pirmā būs tā, ko mēs arī esam iemācījušies no vectēviem, un tikai pēc tam grāmatās atraduši. Lai to pasanākam būnu ziedam, lai to pasanākam būnu ziedam, lai valsīs palceļam un dziesmas saunījam, jo zautos ir zumtās ielīs mājās, jo zautos ir zumtās ielīs mājās,
Yeah.
Liktens reiz mūs uz mūžu šķirs, kausu pēdējo celsim tev zemē, jo šeit ir Latvijā. Yeah.